Thank you.
Potpisimo se i Bajramus, a posto komando s njegu svijetu, kak se moći su sve i potpisu na trećem dnešnju, kako bi si da sina, a sve da
Giacomo. Thank you.
Thank you.
Godinu što je i ostatno se za sve na telekamera 37. numeru Antona Šokolenko. Prima poslanika predaja minuta je Sago Sesan, jeste se i četko se druge sa Krško Spele. Es atradu vienu sen neredzētu seju. Helmuts Tikanovs man blakus ir Latvijas handbola ilgadējais vārtsargs. Helmut, pēdējo reizi, kad es tev rakstīju un zvanīju, gribētu uzveicināt arī kā ekspertu parunāt par handbolu. Tu biji Balī. Cik es saprotu, ilgi tur padzīvoji, ja? Atpūtos, jā. Paldies, sveicināti, handbola draugi. Nu, Klau, kopš tā laika, kad tu esi šeit atgriezies Latvijā, ko tu esi redzējis no mūsu spēlēm? Šeit pēc pirmā puslaika, manuprāt, Edgars Kūkšs ir tas, kurš ir jāuzslavē.
Nu, vispār jāatzīst, ka handbolam līdzi neesmu pēdējā laikā sekojis, bet to, ko es redzu šodien, sastāvs ir tiešām ļoti jauni džeki. Prieks par viņiem, lai spēlē, uzaudzēs nedaudz miesu un tad jau būs viss kārtībā, visticamāk. Tu ilgus gadus biji Latvijas izlases vārtsargs, es jau pieminēju Edgaru. Viņš, manuprāt, tajā spēles sākumā iedeva to pozitīvo lādiņu, ka mūs arī jaunie puiši, manuprāt, sāka noticēt sev, ka viņi var šodien. Nu, visticamāk, ka var, rezultāts pats par sevi jau liecina par to, ka salīdzinoši ar iepriekšējo spēli, ko es redzēju tā ar vienu acu pa televizoru, daudz labāks sniegums. Es ceru, ka arī līdz spēles beigām mainīsies kaut kas par labu mums. Tu ilgi neesi bijis kopā ar izlases un arī uz izlases spēlēm. Kas ir mainījies? Ir kāda lieta, kur tu uzreiz atnāci un pagāji, šitais tagad ir citādāk. Man šķiet, ka viss ir mainījies. Sastāvs ir mainījies. Nu, skaidra lieta, vārtsargu līnija ir palikusi, jo es redzu arī Puriņš ir kandidātos, arī Kuģis kandidātos, tā ka tas tā, nu, tie spēlētāji vēl joprojām ir, bet laukuma spēlētāji tiešām visi ir jaunie, tā ka es nezinu. Nē, esmu tam sakojis līdz, godovārds nevaru pateikt, kas tur ir pavisam jauns, varbūt kaut kas radikāli mainījies. Ir jāpavada laikam vairāk laiks handbola zālē, lai es varētu kaut ko jēdzīgi pateikt. Kā ar handbola tagad Latvijas izlases spēlē? To, ko tu redzēji pirmajā puslaikā? Daudz vainas, lai spēlē. Godovārds atdeve ir ļoti laba, tikai uz priekšu. Daudz saka, ka tā esot tā spāņu sistēma, jo Dabors tur ilgi bija Spānijā, tagad viņš trenē Itālijā. Tu zini tādu spāņu sistēmu? Man kā vārtsargam vienalga kāds sistēmas. Man ir pilnīgi cita pasaule. Laukuma spēlētājiem noteikti, ka kaut kāds nianses tur ir. Tā kā viss ticamāk. Ja kāds saka, ka spāņu sistēma, droši vien, ka tā arī ir. Aizsardzībā, kā mēs spēlējām, kāpēc Edgars Kukš ir tik daudz atvairījis? Tā ir tikai viņa meistarībai. Varbūt var uzslavēt arī tīra aizsardzība, ko mēs piesadzam, varbūt tās metienu līnijas un spiežam itāļiem mēs no tādām sliktākām pozīcijām, ne tādām, kā viņiem patīk. Nē, nu izskatās, ka mēs nespēlējam vairāk to klasisko 6-0. Mēs tikai izskatās nedaudz agresīvākajiem ārā un neļaujam tiem spēlētājiem tik vienkārši bez pārtiem. Ļoti normāla sadarbība, rezultāts ir pilnīgi normāls. Pie Štambola 14 ielaist vārti, tas nav 20 vai kaut tam līdzīgi, bet ir okay, lai spēlē. Kas ir jādara otrajā puslaikā? Tev ir liela pieredze. Nu, saspringta spēle, vēl aizvien tikai mīnus 2. It kā itāļi ir priekšā, bet nu, tas mīnus 2, plus 2 var vienā mirklē ātri mainīties. Atcerpēc pirmajā puslaikā arī mums bija plus 2. Jā, tagad jau ir mīnus 2. Jā, man tiekšā savu goli. Viss stāvam aizsardzībā spēlējam. Un tas viss nāk ar laiku. Skaidrs, ka Džeki ir 16-18 gadīgi. Tā kā, nu, lai spēlē. Tavā laikā sākās Daņa Krištapāna laiks, kad mēs jau būtībā 10 gadus dzīvojam uz Daņa talantu, uz viņa handbolu. Tagad Daņa nav jau trešais sabrakums pēc kārtas. Tu redzi cilvēku, kas ir gatavs uzņemties to Daņa lomu, principā to bumbu dabūt vārtos? Pagaidām nav ne jausmas. Es domāju, ka Daņas vēl atgriezīsies. Es ceru, protams. Lielākā daļa droši vien handbola sabiedrības arī to gaida, bet ir jāgatavo jaunā paaudze. Šobrīd ir visi runā par to, ka ir kaut kāda paaudžu maiņa, tad viņi beidzot ir notikusi. Tā kā skatāmies, kas no viņiem izaugs. Ja Daņa nav, kāds handbols mums jāspēlē, lai kaut ko varētu izdarīt Eiropas līmenī vai šobrīd? Vienkārši ar to sastāvu mums ir jārēķinās to, ka nu, mēs tādas lielās spēles neuzvarēsim vēl, mums ir jāgaida. Es domāju, tas ir jāprasa treneriem, kāds handbols jāspēlē šobrīd. Šobrīd man var neprasīt. Es saku, es no handbola pagāju maliņā. Es pirmo dienu es atbraucu paskatīties, tā ka man nav ne jausmas, kāds jauniešiem patīk tas handbols šobrīd. Nu ko, otrais puslaiks. Tu prognozēji tādu pašu spēli? Es domāju, nekas īpaši nemainīsies. Es ceru, ka būs kaut vai neizšķirts. Mūsējiem ir jāpavelk nedaudz. Nu, ņemot vairāk, kā mums ir veicies, kad uz nulītes esam pagaidām, un tā vārta attiecība arī pirms šīs spēles bija mīnus 48 vārti, tad nu, neizšķirts jau būtu gandrīz kā uzvar, vai ne? Mājās mēs vinēsim, tad ir jāvinē. Pirmie divi punkti būs mūsējo. Paldies, Helmut. Helmuts Tikanovs, bijušais Latvijas izlases vārtsargs, viņam pēc ilgāka laika pārtraukuma pirmā spēle handbolā klātienē, ko viņš vairāk nu, dzirdējām pāris interesantas nianses arī no Helmuta. Tagad mēs pauzīt, un tūdaļ arī būsim atpakaļ jau ar otro puslaiku.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Yeah.
47 sekundes, skatītājs vienā 47 sekundes, mīsta rīkstā un parādā kāpēcmākam atbalstīt komandu. Aiziet Staro Latvijā! Latvijā! Let's go, sir.